like him inside and outside. Blue for that mess zo ben rintje. Shit out there, Nu-mi s-a pătit adere. O, nu, ko tu dirse? Tā izskan. Mačs, redzēt, es jūs varu viņam uzspēlēt. Tā izbieda. Kāds mačs uztaisīs? Es nespēlēju vairāk. Nākuj tos ieročus, viņš nevar. Es triggeri labo iespiežu, man parādās, ka es varu nopirkt. Nu. Un tad viņš laika saglabājās. Necūs, kas tu tam līdzīgi darīs? Come on! Es nezinu, cik esi sapībies marihuanas sašnaudzis, bļeķi, bet es tādu huj neatcerus. Neatcerus. Es tāds, tas neesmu, es neesmu. Come on! Mazāk kurīt, bļeķi, es nevāk mazāk kurīt. Es nevāk arī aiziet uzkurīt tur, bet es tikai būs to ides. Pēc nākamās šod būs breakdowns. Nē. Breakdowns. Breakdance. Es teiktu dzēt un pīpēt. Ja es pīpēt, tad viss mans manis atstādzas. Bet labi, es mēs centīšos izturēt. Zalta kurī, vai? Nu, manī gan ir marihona līdz, gan arī manī arī cigaretes līdz, un manī viss šodien komplekti, bet man nav džīlī, nē, bet vēl šodien vitaš nav līdz. Ja būtu vēl vitaš, tad varētu mierīgi izturēt. Es esmu narkotiks, es ļoti maz bārs, tāpēc arī es neesmu narkotiks. Narkotiks skaidrs tie, kas... It's the meke. O, ne, kaut kas sanāk lēnām. Oh, Dievs! Oh, shit! Šito vietu, kā... Aaaaaaah! Es nevaru, kā... That's so sad! Mamā tiek tagad sasāpējies. Izsās pēc Michael Myers. Laist iekšā? Evo, ko darīt? Es domāju, ka jālaiž iekšā, ne? Nelaid. Davai, bled, prieka, nākuj! Stūvi! Nu, bļeķi! Kas tur apstājies? Kur es tur stāvāt? Bļeķi, es to mašinu tu izpisīšu dirsā, pagaidi. Ieskriešos. Oji, veiksim, ka viņi dirsā. Kas tu smarīt? Viņi jau pa protlēs tā šlagbalu stāvā. Nācime, bļe! Vajag Hermes? Es to darīšu. O, nā! Tev sajūt... Hermi! Bet tev sajūt, ka tu pa haktīs tā heroizēt. Kā dzins kleit? Nav dzins kleit! Mums kā kleiti pār kleit viņi atvērt. Un es pīzē var tikt, ka tā šito piks. Vienāk, kleit, viņa atvēr tā kleit, nav tā džins kleit. Tu esi tajai pīzē, es šeit vai tā tiks. Es tajai pīzē, kur man palaizi, lai atsūkot, vai ko huizi, kur tu dar tajai pīzē. Sanāks, mīts, manāks skaies, ka es braucu līdz galva punktam. Redzi, kā es tuvojos. Es esi shortcut. Zai. Kur es iepi... Kur? Nesipu, kā būt pareizā patei, bet es var paiet pa no bukmo. Tak, bet tu saprati reālo dzīvi? Es reālo dzīvi? Jā. Nošauties, pakārties, vispāries un pidzēties. Jā, tu saprati. Man reālā dzīve vispār nav tāda. Nebūs. Es esmu ļoti negatīvs. Bez pārīdz pozitīvu cilvēkiem tajā pašā brīdī. Varbūt pārstāju tos ātrinis un piekopis, varbūt tas būs pozitīvāk. Bļa, es tos nolādēs, ja vajadzēs. Nolādēs? Bet tad dzīves grūti, tic man. Davai nolād man. Bet ne, jā, tiešā laikā, tad skaits izdarīs to ārpus rituālu. Nē, es to parādu. Un vai trīs vistas?
Es tev prasim neteikšumu, vai, bet es tev nolādēšu. Man liekas, ka pie viena viss. Bet tu viss iebārši. Maz ir, ja? Man liekas dzīve viss, nevis beigti viss. Ā, neiesmē. Es tev mēģināšu atspārni. Viņš bez samanēm. Pašo Aroši. Asipats plus, ka ir pieaužies tēmas, un zem Asipats, kur jebkurš var ienākt. Un es teicu tieši, ka ceļš, kur jebkurš var ienākt, un palēdz pipa pēkšņi. Nu, kāpēc lai tu rādīt pi... Ko tā? Ir? Kāpēc lai tu rādīt pipa pēkšņi? Es simpim tī... simpim tiešāt... Kāpēc man bija... Nu, pizdiet, tu sakal, būšu sadzēries bišķi un gribas vēl. Un neviens man neapturēs. What the fuck? Tam varēt, tapmē. Meitenes Rīgā, jā, ir ļoti skaistas. Meitenes Rīgā, tā kā... Nezinu, cik labi ir uzsēsties uz vienas spēles. Nu, mēs jau pa to varam nesūdzēties. Pārsvarā... Tevi laiž, kropli brauc! Es pīs divi stāvi idioti tagad. Halo, braucam, tevi laiž! Brauc, tevi laiž! Es iebalu. Čals ir nomirs pie stūras. Jā, man tikai Rīgā papatika. Nu tu sūts tāds. Dievs var tikai paļiet tā, te būs maize, te būs sēņa, te būs viss, ko tu vēlas. Mm-hmm. Bet nauda jau veido sātans, dzīve veido sātans, iegodīs cekot, bet skatās pēc vēsturi. Kreč, sātans tev izveido apstākļus, bet Jēzus tev pasaka, ko viņos darīt, ķipa. Jēzus pēc ko darī, bet Jēzus pat man pimbo sūkot. Fuck is shit. Nas nie dogonят, nas nie dogonят. Nie dogonят, nie dogonят, nie dogonят. Es meitenes, žinu, es vispār, ka esi pārējais meitenes, ka neizmanto gan gluta, neko. Man ir pilnā saprašanas. Es neizmanto meitenes, ka ir pārējais, vai izmanto gluta, neko tamlīdzi. Ja meitenes mani kopā, tad jā, kaut ko tamlīdzi varētu, bet ne, tā jau krimina atbildība. Ne, nepaldies. Kroč, balī turpinās bez viņiem, viņi bija izbrauc projām, es te palikšu, normāli pielikšu seju līdz galam. Šotiņos, strok, šotiņos nebūs. Oh. Ko te vēl var izvošņāt? Ah, nu, kārtējo reizi nestrādā. Kā tu strādā, ka nestrādā? Jā. Wait, what? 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 Es tevi visu tesu ārā un tu uzreiz aiztelporties prom. Nē, tu man nepieskārās. Kāpēc tu gribēji man iztest? Negrib tā kļūt, meiteni, tā izpīs. Varēši to ieskanāt? Ko? Na ko? Tu gribi izpīst kūpu? Ja viņi būtu meiteni, tad točni. Jā. Nu šito tiek kūpu. Mēdus kūka. Jā. Es nezinu. Bet kā viņas savādās? Ziemču runā! Cilvēki runā! Kāpēc tu dzied pa vidu, bļēģi? What? Tas ir ziemši. Kā geto games, jūs tagad gribat visās gultās. Tagad drošiet uz manu varu, manu frīmu stīmu, skatās un teiks, šeit vārnē, manu frīmu zinu snotē. Es varu pasirstīt to, es varu pasirstīt to palamāsiņu piliņu uz priekšu, bet kamā tu sūkas manu līko. Tu mazā klaužas to, ka tu esi pēdējā šluhā, es nesaprotu, ka tev vārnē. What you like, pussy or dick? You like pussy? I know, man. You get the pussy, you get interrogation info. Bet kāpēc angliskā, bļaģi? Mēģi vēlreiz būs gadījis ar trāpītu. Pēc ir burts pēdējais pielikt. Bļaģi, man iet pēdējais burts, man dopšanai iet. Nav sigādā!
Видишь, как больно мне? Видеть твои глаза. Я, извини. Vienkārši ir tā hādi draugi, ar kuriem spēlē tādas spēles, un ne tādi draugi, kuriem spēlē nu, tādas spēles. Es nesaku, spēlē tādas spēles, un tā ir viņas seliktāk. Nu, nē, nē, nē. Nē, nu, bet... Ne. Pagām, tu geji nepatīk ļoti. Nu, es... Kā kā, am viņa patīk. Ai, tu televizora! Te koki stulbē yep. Bojāmā viss prieku. Oh, God! Oh, Dievs! Es redzēju no malas tā cēļ! Kā Uldons. Tā. Tik mēs palikuši divatā. Now we do what they told to John. Now I do what they told ya. Skat dig, what the fuck? Nekas? Nekas? I will never be alright. I'm lost! All my memories living inside my own illusion. Lost! All my day, not a Egg. Internet browseris. Iesildīšos, lai viss var pazemot. Un savākt visu svecenes plikās. O? Ē, jūs uz... Raims jau nē, nē. Kāds, bļaļ, kas tas bija? Dabīgams tas. Bet iedomājies, kādreiz prezervatīvi vietā izmantoju šitās kaut kāds cūku zarnis. Cūku zarnis, jo jā. No, paņem vēl cūku taugas kā lūbi. Kāda labuma arī iet. Nē! Oh, Dievs! Oh, Otto! Otto! Senas puslāna vēdams sveti ķārkā apgaņā. Mana fantāzija. Nebojā iet lūdzu neko. Nā! Bļēj! Es šito atvainojos. Ok. Jā, tu atvainojos. Līdz ar to tu uzreiz pakās kaut kāds. Ko tu pakās? Tev! Ko tu pakās? Bļēt to atpīpis, ej, tu dīr. Es vienmēr gribu izdarīt točno. Tībe, bļaļ! Bļaļ! Es ļoti atvainoju, skailēju. Es esi pēdējām mauga, es bijušās, es iešu šos bijušajiem, es bijušās, bijušās ir pēdējās kūces, jūs cūkā man līko, jūs tie vai grūtākās čaļi, čaļoju kūces, jūs ir pēdējās sūkātāji. Es varu tās būt tiem, kuriem stīmā, man pokakļu, jūs teiks man ar rīmā, man bija no stīra. Man pat viņš iesūts. Vajag lēkāt. Nā. Oh, are you fucking kidding me? Aizlēkā. Nu, bļēļ, Zanē, baigies skilli. Ko, Zanē, ko tu dari? Zanē! Zanē! Ko tu dari, Zanē? Mans dievs. Kad jānomierinās ir... Viņš stūdās cepura kaut gāzīs lejā, es zinu. Jep, mīnus cepura. Bet, zini, kas jums garšo? Kā jūs, tie, kas man skatās, kādas viņīgas YouTube kanālā? Kā es redzu man to trako zupu, ko es taisīju ar roltoriem un cepumiem, makaroniem, kas tas bija? Kādiem roltoriem un cepumiem? Nu, tāds man viņīgs bija kaut kas bija. Kā jums bija tas nostevus virtuvei? Viskast? Jā, bet baigi stulbi sanāk, ja mēs vēl par pupiem runājam. Nu. Ja meitenē ir, ja tā, ka meitenē ir... Labais pups ir lielāks un kreisais mazāks, un ja ir čals pretī ar plaukstām. Tad ir pretēji sanāk, jā. Sanāk lielā plauksta uz mazo pupu un mazā... What the fuck?
Diezgan akvardi, jā. Ups, jā, es teiktu, ka no aizmugurs. No aizmugurs, jā. Sirsniņš čandiņā būtu mega jauki. Acis uz ceļa. Ir? Ir, loģiski ir. Es tam meitenes mītas atpārši. Nu, bļā, stūra raustās, es pīst. Es bez samanē. Aizem, mūs brālīt, zeļ. Tu man, pajā, tu man brauc virsū. Tā ir dabam vecens. Tu? Jā, es pamūšu. Jā. Es jau uz Rīgas piedzēties nevis strādāt. Tas es? Tu zini, kāds esmu mēs, bļai, kā tev, nav, ka es dzeru viens svaigi. Un es joprojām dzeru. Man pohi par rītiem. Nu, labi, es runa nopietni, ko jūs strādāšu vien vakarā pēc, tu zinājot vakarā. Man tu vēl pipelēsi. Nē, es esmu skaidrā, blē. Kā tu to uzspēji? Nu, blē, es jau pat zlīju, es vienmēr spēju visu. Настоящий Афа. Сильный, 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 за свой шизуклин. Сильный, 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 я кайф, я без кайфа. С ними, все один на один. С ними, настоящий Альфа. С ними, за свой шизуклин. Сильный, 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 я в кайфе, без кайфа. С ними, один на один. Лысые и усы, эй, малой, несы. Выглядишь как девка, где две полосы? Найки всегда сверху, ты три полосы. На что способен ты без полосы?